Labdien! Šodien aplūkosim, kādā veidā ir iespējams radīt sektora veida diagrammu un kā šādu diagrammu var noformēt. Lai to izdarītu, mums ir nepieciešami dati un par paraugu izmantosim jau iepriekšējā nodarbībā datni saraksts, izmantoto datni, un pārslīgšos uz šī divi, kur joprojām iezīmēšu aprēķinātos datus par vīriešu un sieviešu daudzumu uzņēmumā. Otrais es izvēlos Insert Chart pogu un no sāraksta izvēlos PAI. Šis ir sektora diagrammas veids. Vēl šādu sektoru sauc arī par pīrāgiem vai arī par picām. Un konkrētajai PAI jeb sektora diagramma veidam, ir 4 iespējamie režīmi. Es pielietošu pirmo, bet izvēlēšos 3 dimensiju skatu. Rezultātā sektora diagramma pārveidojas par 3 dimensiju sektoru, jeb mazliet atgādina pīrāgu vai picu, un tiek blakus demonstrēt vīriešu un sieviešu nosaukumi. Pārēju uz nākamo soli. Otrajā solī es neko nemainīšu, jo esošā informācija ir korekta. Dati tiek ņemti no pareizā apgabala un pirmā kolonna ir nosaukumu saturoša kolonna. Tādēļ šeit ķeksis pie First Columns Label arī ir jāatstāja. Trešajā solī es neko nemainīšu un pārvietošos uz ceturto soli, kurā vēlos izveidot diagrammai nosaukumu, dzimumu, sadalījums. Kā arī vēlos mainīt esošās leģendas atrašanās vietu. Leģenda ir paskaidrojums šajā gadījumā, kas tiek attēlots diagrammā, un tas ir vīriešu un sieviešu skaits. Lūk, ar zilo krāsu vīriešu un sarkano sieviešu skaits uzņēmumā. Es šo leģendu vēlos novietot diagrammas apakšējā daļā. Tādēļ es uzklikšķinu uz bottom. Un noklikšķinot finish, diagramma ir izveidota. Ieklikšķinu kādā no esošajām brīvajām šūnām un vēlreiz uzklikšķinu uz diagrammu. Šādā veidā es iezīmēju diagrammu. Lūk, apkārt redzami zaļie 4 stūrīši, un šajā brīdī es diagrammu vēlos izgriezt no šīs lapas un pārvietot uz citu. Tādēļ izmantošu šķērītes vai arī jebkuru citu izgriešanas rīku, piemēram, funkciju Edit Cut vai arī Ctrl X taustiņu kombināciju. Pārslēdzos uz šī 3 un ievietošu šo izgriezto diagrammu šajā lapā. Pārvietošos mazliet zemāk, lai esošā diagramma man netraucē. Ieklikšķināšu A18 šūnā un izsaukšu komandu Edit Paste. Rezultātā šeit šajā brīdī manā priekšā ir parādījusies iepriekš izveidotā diagramma. Šo diagrammu es vēlos palielināt un joprojām ir jāatcerās, ka šī diagramma ir cieši saistīta ar datiem, kas atrodas šī divi lapas pusē un konkrēti apgabalā B64, C65. Ja šie dati tiks izdzēsti vai mainīti, tad arī diagramma, protams, mainīsies. Tālāk es varētu veikt nelielas izmaiņas šajā diagrammā. Tādēļ, lai to izdarītu, es veikšu dubultu klikšķi uz diagrammas un sākšu noformēšanu. Veicu dubultu klikšķi un klikšķināšu tieši tajā sadaļā, kurā šajā brīdī vēlos veikt izmaiņas. Sākšu es ar leģendas noformējumu. Tādēļ uz šīs leģendas es atkal veicu dubultu klikšķi. Leģendai ir iespēja izveidot rāmīti un fonu, tāpat kā jebkuram citam objektam. Tādēļ no sadaļas borders es izvēlēšos Continuous stila līniju un izvēlēšos kādu no esošajām līniju krāsām, konkrētajā gadījumā melnu. Šai līnijai ir iespēja mainīt izmēru, to es izdarīšu ar klikšķu palīdzības uz šīm bultiņām un izveidošu 0,2 cm biezu līniju. Transparency jeb caurspīdīgumu šajā gadījumā es nemainīšu. Area ir iespēja iekrāsot
esošajai leģendai fonu. Arī to es vēlos šajā gadījumā izdarīt, un es izvēlēšos parasto iekrāsojumu, un konkrēti tas būs pelēkā krāsā, gaiši pelēkā krāsā. Pēc tam pārslēgšos uz sadaļu characters, izlaižot sadaļu transparency, un man ir iespēja izveidot šai leģendai noformēt burtus. Es vēlos mazliet lielākus burtus, jo manuprāt 7,8 izmērs ir pārāk maz, tādēļ es izvēlēšos 10. Izmēru. Sadaļā font efekts es varu mainīt burtu krāsu, un šajā gadījumā tas būs tumši zils, jeb vienkārši zils. Ok. Lūk, manā priekšā ir izveidojusies leģenda, kura ir ar melno rāmīti, pelēku fonu, kā arī burti ir mazliet lielāki un zilā krāsā. Tālāk vēlos veikt izmaiņas pašā diagrammā. Tādēļ es uzklikšināšu uz šīs te diagrammas vienu reizi, un pēc tam veikšu dubult klikšķi, vai arī to pašu var panākt ar labo peles klikšķi izsaucot Object Properties. Šajā brīdī es vēlos diagrammai pievienot nosaukumus un procentuāli attēlot, cik no šīs te diagrammas ir vīrieši un cik daudz ir sievietes. Tādēļ es pārslēdzos uz sadaļu Data Labels un izvēlos atķiksēt Show Value as Percentage. Pēc tam, noklikšķinot uz OK, es redzu, ka vīriešu kārtas pārstāv ir 54%, savukārt sieviešu kārtas pārstāv 46%. Šajā gadījumā ir jāsaprot, ka programma ļauj pati pārēķināt šos līdz šim esošos skaitļus uz procentiem. Tas nozīmē, ka ja mums dati jau ir aprēķināti, tad procentuāli mums vairs nav jāveic nekāda aprēķini. To izdara pati programma OpenOffice.org Calc šajā gadījumā. Veicu joprojām dubultklikšķi uz abiem iezīmētajiem sektoriem un turpināšu noformēt šos procentus, jo kā jau es iepriekš minēju, es vēlos demonstrēt arī šos dzimumus. Ja es atķiksēšu show kategoriju, tad blakus esošajiem procentiem tiks demonstrēti arī nosaukumi katrai šai kategorijai, un tas nozīmē, ka leģendu es varēšu arī atslēgt, jo šajā gadījumā man dublēsies ar leģendu esošie dati, bet es to pats šajā gadījumā nedarīšu. Noklikšķinu OK, un šajā gadījumā redzu, ir vīrieši 54% un sievietes 46%. Turpināšu noformēt, un iespējamie noformējumi vēl ir sekojoši. Lūk, ir iespēja atdalīt esošo uzrakstu vīr punkts, tātad vīriešu dzimt, un sievietes, atdalīt no procentuālām mērvienībām, jo šajā gadījumā vīr punkts 54% var mazliet mulsināt cilvēku, tādēļ es izvēlēšos atdalīšanu ar new line, tātad šiem procentiem ir jāpārvietojas jaunā rindā. Un ir vēl iespēja noformēt šo uzrakstu, sekojošos variantos. Vislabākais variants pēc OpenOffice.org Calc domām outside, tātad ārpusē. Parasti outside un best fit ir vai nu pilnīgi vienāds, vai nu līdzīgs. Inside ir novietot iekšpusē, un centra nozīmē centrēt attiecībā pret sektoru. Es izvēlēšos centrēt attiecībā pret šo sektoru. Klikšķinu uz OK. Un šajā gadījumā tiek demonstrēts, lūk, ir pāreja vīriešiem un procentiem, kā arī sievietēm un procentiem dažādās rindiņās, plus katrs no šiem uzrakstiem ir nostājies sektora vidū. Veicu dubultu klikšķi un turpināšu nelielu noformējumu, šajā gadījumā palielināšu izmēru uz 10. Un font efekts sadaļā vēlos izvēlēties baltu krāsu, jo manuprāt uz tumša fona šajā gadījumā labāk būs saskatām balta krāsa. Un arī izvēlēšos shadow jeb ēnas efektu.
klikšķina OK, un šajā gadījumā tiek demonstrēts vīrieši 54%, sievietes 46% labāk saskatāmi, turklāt tie ir ar ēnas efektu. Veikšu tālākās izmaiņas ar vienu no sektoriem, šajā gadījumā ar sektoru sieviete par sieviešu dzimumu. Uzklikšķinu šī sektoru un tiek iezīmēts esošais sektors. Šo sektoru man ir iespēja ar peles palīdzību atdalīt no blakus esošā vīriešu sektora. Šajā gadījumā, ja ir tikai divi sektori, tādā gadījumā ir maz saskatāmas izmaiņas, ja tiek atdalīts lūk šādā veidā viens sektors no otra. Lielāks izmaiņas un lielāks labums pielietot šādu atdalīšanu, ja ir vairāki sektori, 3, 4 un vēl vairāk, un kāds no sektoriem ir īpaši jāizceļ. Tādā gadījumā ar šādu izvilkšanas paņēmienu, vienu sektoru var izvilkt no kopējā apjoma un viņš būs labāk uzreiz ievērojams. Veicot dubultu klikšķi uz šī sektoru, es izsaucu konkrētā sektora noformējumu un šajā gadījumā es vēlos pielietot caurspīdīgumu, gradienta veidu caurspīdīgumu, turklāt tas būs nevis lineārais gradienta veidu caurspīdīgums, tātad no augšas uz leju, bet gan radiālais caurspīdīgums. Tas nozīmē, ka vidū šis sektors būs pēc iespējas caurspīdīgāks, savukārt malās būs mazāk caurspīdīgs. Lūk, noklikšķinot uz OK, iegūs šādu interesantu efektu, un atkal šis sektors mazliet atgādina stikla, jeb lēcu, stikla objekta, jeb lēcu, un tādējādi ir iespējams iegūt interesantāku noformējumu. Veikšu dubultu klikšķi arī uz baltā fona, un arī baltajam fonam es vēlos mainīt iekrāsojumu, un tas būs bitmap, jeb bilžu iekrāsojums, un konkrēti es vēlos izvēlēties šādu ķieģeļu sienas efektu un noklikšķinu uz OK. Ja ir nepieciešams trīsdimensiju objektam mainīt konkrētai picai jeb sektoru diagrammai leņķi, kādā tas tiek attēlots, tādā gadījumā ir jāuzklikšķina tūmā šai diagrammai, bet tomēr ārpus tās, lai netiktu iezīmēts kāds no objektiem. Tiklīdz tas ir izdarīts, tā peles kursors maina izskatu un ir iespēja veikt rotāciju un sagriezt šo objektu tādā leņķī, kāds ir nepieciešams konkrētajā gadījumā. Vēlos mainīt arī uzrakstu noformējumu, jo šajā gadījumā uzraksts praktiski nav salasāms. Tādēļ es arī veikšu dubultu klikšķi un pēc tam izsaukšu Object Properties, bet var arī bez dubultu klikšķi uzreiz izsaukt Object Properties. Un šajā gadījumā es mainīšu sadaļu area, tātad fons, krāsa un izvēlēšos līdzīgi kā apakšā gaiši pelēko iekrāsojumu. Mainīšu burtus uz 14. Izmēru un mainīšu burtu krāsu uz zilu. Pēc OK peles nospiešanas, lūk, esmu iegūs šādu izskatu. Šo diagrammas nosaukumu vēlos pārvietot atbilstoši esošajai diagrammai mazliet vairāk pa labi. To pašu vēlos izdarīt arī ar leģendu, lai šī leģenda un attiecīgi nosaukums būtu izvietots attiecībā pret konkrēto izveidoto sektoru līdzvērtīgi. Noklikšķinu uz brīvas šūnas un šajā gadījumā diagramma ir gatava.